Re, viss ēters ir te! Un kara šausmas skar visus, bet vismazāk aizsargāt to priekšā ir bērni. Ukrainā karā pēc valsts ģenerāla prokuratūras aplēsēm ievainoti 297 bērni, bojā gājuši 167. Pēc ANO ziņotā bēgļu gaitās devušies apmēram puse no visiem Ukrainā dzīvojošajiem 7,5 miljoniem bērnu, no tiem gandrīz 2 miljoni prom no dzimtenes. Un fakts ir tas, ka daudz no šiem bērniem nav kopā ar saviem vecākiem, jo mamma un tētis palikuši karot, nevar aizbraukt vai gājuši bojā. Vairāk nekā 450 šādi vecāku nepavadīti bērni ieradušies arī Latvijā. Un viņu skaits turpina augt tik stundu. Par situāciju Latvijā Vitas Anstrates sižetā. Kāds kopā ar vecmāmiņu, kāds ar lielo māsu vai brāli, vēl kāds ar kaimiņiem. Ar tādiem pavadoņiem Latvijā bez saviem vecākiem ieradušies vairāki simti Ukrainas bērnu. Daļa uzreiz dodas pie kāda ģimenes drauga vai radinieka, kas sagaida Latvijā. Reizē māmas pavada, bet pašas brauc atpakaļ uz Ukrainu. Tie ir gan radinieki, tas ir vecmāmiņas, vecākie brāļi māsas, paziņas. Lai šiem bērniem nodrošinātu drošu vidi un viņu tiesības, Latvijā ieviesta īpaša ārkārtas aizbildnība. Līdz šim ārkārtas aizbildnis piešķirts 458 Ukrainas bērniem, un šis skaitlis aug ik pa stundām. Daudzi lēmumi vēl ir procesā. Rīgā 156 Ukraiņu bērniem iecelta ārkārtas aizbildņi. Un līdz šim visi šie bērni ir palikuši kopā ar saviem zināmiem cilvēkiem, saviem pavadoņiem vai sagaidītājiem Latvijā. Pagaidām Latvijā vēl nav bijusi vajadzība ukraiņu bērnus ievietot mūsu audžu ģimenēs vai pie mūsu aizbildņiem, taču šāds scenārijs tiek vērtēts kā gana ticams un sagaidāms. Tāpēc cilvēki, kuriem ir vajadzīgais status un viņi vēlas uzņemties gādību par šiem bērniem, aicināti doties uz savas pašvaldības bāriņtiesu. Mums ir cilvēku koordinātes, kas ir izteikuši vēlmi, ja būs šāda nepieciešamība kādam bērnam, ka viņi ir gatavi kļūt par aizbildņiem. To darīt var arī cilvēki, kam statusa nav, bet viņi tādu vēlas saņemt. Jāsaprot, ka laika posms, kurā aizbildnis piekrīt rūpēties par bērnu, nav paredzams. Tiek sagaidīts, ka pēc kara bērns varēs atgriezties savā dzimtenē pie savas ģimenes. Šie bērni, kuri ieceļo no Ukrainas kara dēļ, viņi Latvijā nav adoptējami. Pārsvarā te ir skolas vecuma bērni, jārēķinās, ka viņiem uzdos jautājumus par vecākiem. Nav tā, ka viņi, nu teiksim, vakar ir šķērsojuši Ukrainas robežu, šodien viņi ir Latvijā. Viņi tomēr tas ir laiks, tas ir ceļš, tas ir laiks, kamēr viņi vēl ir pārvietojušies arī Ukrainas teritorijā. Un nu, apgalvot, ka visiem viņiem vecāki ir starp dzīvajiem, diemžēl mēs arī nevaram, jo nu, tie kontakti nevienmēr ir uzturami. Vita Anstrate, Olavs Peršovics, Latvijas televīzija.